Latvijas Hokeja federācija bija nolēmusi, ka atkal vedīs mūsu izlasi uz kādu no pārbaudes turnīriem. Pārbaudes turnīri hokejā Covid laikā praktiski nav, jo normālas valsts atsakās rīkot vai nepiedalās. Savukārt tās, kuras domā, ka vajag kaut ko darīt, tās saka, nu labi, kurš grib? Ja? Nu un tā ir sanācis, ka latvieši gandrīz gribētā rindā ir numur viens, jo atcerēsimies vācieši, ja, tur neviens nebrauc beigās. Nu teica, mēs nomaksāsim jums ceļu un ko tur vēl, atbrauciet, parādiet sevi. Tajā brīdī neviens no Latvijas Hokeja federācijas nerunāja par to, ka mēs uztraucamies par spēlētāju veselību, mums tas ir ļoti atbildīgi, mēs tā nevaram rīkoties, blablabla, ja atvedot kausu mājās no Vācijas, tad tur vispār aizmirst pa visiem covidiem viss. Tagad, ja braucot uz Poliju, nu Poļi jau, protams, Poļi tā kā, nu, teiksim tā, Eiropas žīdiņi, ja, viņi jau nesaka, mēs samaksāsim, ja, viņi saka, nu, brauciet un spēlēt, mums te vēl Ungāri kopā, citas valsts jau nav, labi, nu, es runāju par hokeju, ja, tad Polija, Ungārija. Poli Ungārija un tā kā Latvija būt, bet tagad kas notiek? Nu, kādam ir Covids no izlases spēlētājiem, no kandidātu loka un attiecīgi Latvijas Hokeja federācija uzreiz roķeni norauj, rokas bremzi tiek norauj un saka, nē, mēs nevaram braukt, kas te notiek? Paga. Vai tā mēnesis bija tikai vajadzīgs, lai saprast, kad svarīgi ir hokejista veselība? Nu, tad liek, ka tie tos sastāvā, kas ir veseli. Jā, jums pirms tām. Vācijas kausā bija sportiskais princips ļoti svarīgi, ka ļoti daudz alkst spēlēt, ka grib spēlēt hokeju. Nu tad vediet tos veselos, ja? Skairs, ka Covids ir un tos mēs noliekam maliņā, lai izārstējās vai atjaunojās, bet visi pārējie, ja, jo tā morāla tagad, nu, dubultā spēle, nav godīgi veči, ja? Tad vienā gadījumā jūs, tad, kad viss jums tiek nomaksāts, jūs skrienat, ja? Tagad, kad jūs atkal piesakāties kādā turnērā, jūs stāstat par spēlētāju veselību, nesmuk izskatās, absolūti nesmuk. Piedāvā OptiBet. Ar mani pasaka, lai skatītājs pie subscribe un patīk. Nē, pa subscribe es nepatīk. Nu.